tikšanās ar eņģeli. Gribēju redzēt eņģeli, debesis atsūtīja eņģeli. Vienkārši, pavisam vienkārši, satiekot uz ielas. Tam nebija spārnu, nimba, pat aureoli nebija. Bija nacis skatiens, vērīgs, mīlestības siltuma pilns. Eņģeli redzēja viens. Cilvēki gāja, steidzās. Eņģeli neredzot, nemanot, kā bieži neievēro viens otru. Vien eņģels stāvēja, lūkojās manī un smaidīja, parādot mani pašu, kāds esmu. Labo, bet vairāk slikto, visā kailumā. Man palika baila. Kāpēc? Kāpēc man tas jāredz? Es tā kā esmu labs, neesmu nemaz tik slikts. Kāpēc nāca man rādīt, ko nevēlos redzēt? Eņģelis maids vēstīja, lai glābtu tevi. Glābtu no sevis paša, savām ilūzijām par sevi. Ilūzijām domās par citiem priekšstatiem, par pareizu, nepareizu, labu un ļaunu. Neredzot ēnas pusi, nekad neatvērsies gaismai. Dzīvos gaismas ilūzijā, sapnī par mīlestību. Pasauli turpinās redzēt griezījā spogulī. Spogulī, kas nav tavs, bet citu veidots. Dievs man nemīl, sūto tik skarbu eņģeli. Neesmu skarbs, esmu mīlestības eņģelis. Dievs tevi ļoti mīl, mani sūtot atvērt sirdi, dvēseli tavu. Caur sevis pieņemšanu, iemīlēšanu, gaismu un ainu sevī. Vai nav vieglāka ceļa, eņģeli? Vieglāka man? Nē. Tavs grēks neuzņemsies un neviens un neizpirks. Ar to jātiek galā pašam, tikai un vienīgi pašam. Iegūstot sirdsmieru, brīvību sevī, atvarauties gaismai, mīlestībai. Vēlreiz ieraudzīs sevi un eņģeles izgaisa. Paldies tev, eņģeli!